Kurzemenītes novadā ir 5 poldera teritorijas. Lielākā no tām ir Rumbas Otaņu pagastā ar kopējo platību 2600 hektāru, viena no apjomīgākajām Latvijā. Līdz maijam tiek plānots pabeigt sūkņu stacijas rekonstrukciju, kas pasargās no aplošanas auglīgās lauksaimniecības zemes. Polders ir ar aizsargdāmiem norobežot un sūkņiem nosusināt platību Palienēs un pie jūras zemienēs. Turpina aizpats televīziju. No 60. gados celtās Rumbas poldera sūkņu stacijas šobrīd maskas palicis pāri. Neraugoties uz ziemas mainīgajiem laikapstākļiem, tiek veikti betonēšanas darbi, lai būvētu jaunu ēku. Te plānots uzstādīt jaudīgus sūkņus, jo līdšinējie savu laiku nokalpojuši un prasījuši nemitīgus remontdarbus. Tikšot arī modernizēta vēl kāda hidrotehniskā ietaise. Plānots arī izbūvēt gružu savākšanu automātiskā režīmā. Visu laiku, teiksim, operātori to rokām tur nesārā, jo tajos maģistrālā kanālā sakrājās gružas, kas ir jāsavāc, jo, teiksim, viņi bremzē to ūdens plūsmu un tie sūkņi nevar strādāt. Ja netiktu veikta sūkņu stacijas rekonstrukcija, tad visticamāk polderu sistēma pārtrauktu darboties. Tas nozīmētu lauksaimniecībā izmantojamo zemju platību aplūšanu. Kā stāsta vietējais iedzīvotājs Aļģirds Vaitkus, tad nevienu reizi vien nācies piedzīvot dramatiskas ainas. Kad uznāk vētras, teiksim, vētras, tad mums ir, jāsaka, tā zieps. Pūši, teiksim, no jūras vēja, var teikt, momentāli sutkas, teiksim, tajā laikā momentāli metrs paceļās. Tā kā tur ir gulbi peldēja un viss kaut kas, un kad 5 hektāras zemes te vispārībā, es domāju, bija tā zem ūdens. Polderis ir ar aizsargdambjiem norobežot un sūkņu palīdzību nosusināta platība, Palienēs un pie jūras zemienēs. Nīcas novadā šādas polderu teritorijas ir 5, no kurām Rumbas Otaņu pagastā ir vislielākā. Tās kopējā platība 2600 hektāru, kas arī viena no apjomīgākajām Latvijā. Rekonstrukcijas darbi gan šajā, gan vēl citās divās sūkņu stacijās bijuši iespējami ar Eiropas fondu līdzfinansēm. No 2011. gada jau sākās visi šie darbi, ja mēs esam iztīrījuši gan maģistrāls kanāls, praktiski Nīcas novadā ir praktiski sakārtoti visi grāvi. Latvijā kopumā polderu teritorijas aizņem vairāk nekā 50 tūkstošus hektāru. Visvairāk šādu nosusinātu zemju atrodas ap Lielupi, Babītes un Lubānas ezeriem, kā arī Nīcas novadā. Sālga Dreimane, Edvīns Svēls, aizputs televīzija.